Treneri, jau rīt kluba vēsturē laikam svarīgākais mačs, cīņa par vietu grupu turnīrā. Kā pagāja ceļojums, kā komanda ir gatava un vispār kopējā situācija komanda? Varbūt ir kāds savainojums vai visi puši ir gatavi? Viss ir normāli, viss iet pēc plāna. Ja šodien atlidojam šeit, viss bija komfortabli un normāli. Patrenēsimies un būsim gatavi. Visi spēlētāji, kas ir ierienda, gatavi spēlēt. Es domāju, ka rītdienas spēle mēs atdosim 100%. Šobrīd būs spēle izbraukumā. Vai sagaidāt, ka pretinieki mainīs savu spēles stilu, gatavs kaut kādus pārsteigumus, vai jūs prāt, viņiem spēlēs līdzīgi, kā to darīja Rīgā? Nē, es domāju, ka viņi trusku pamainīs, varbūt arī schēmu pamainīs, jo nebūs viena spēlētāja. Un mēs ieraudzījām, ka spēlējot bez viņa, viņa mainās arī schēma, tā var notikt arī rīt. Nezinām, vai tā būs, bet, protams, mums jābūt gataviem tam un gaidām cīņu no pirmām sekundēm, būsim gatavi tam. Laikam kluba vēsturē nekad nav bijis tik svarīgs mačs, kad vienā spēlē tik daudz izšķirsies. Vai psiholoģiski komanda arī ir gatava? Cik vispār svarīgs jūs prāt ir psiholoģiskais faktors tādos mačos kā šis? Jūs jau divas reizes atkartojat to, ka ir visvarīgākais mačs. Protams, ka tā ir, bet mēs vispār par to nedomājam. Mēs zinām, ka viss ir atkarīgs no mums, ko mēs parādīsim laukumā un gatavojamies tikai tam. Spēlētāji nopietni gatavoja spēli, gatavoja pretiniekam un es domāju, ka neviens nedomā par to, kāds ir mačs. Viņi domā tikai par pretinieku un par savu spēli. Trener, salīdzinot ar pirmo spēli, kādas ir tās galvenās atziņas, kas ir pie kā jāpieliek, kas jāuzlabo, salīdzinot ar pirmo maču? Nu, mēs redzējām, ka pretinieks ļoti daudz izmanto tālas piespēles, ļoti labi spēlē divcīņas, iesaistās divcīņas, un otras bumbas arī būs svarīgas. Un it kā mēs zinājām par to arī pirms pirmas spēles, it kā zinājām, ka viņi prot spēlēt arī futbolu, gatavojamies tam visam, bet tagad mēs to zinām vēl labāk, jo kad tu spēlē ar tādu pretinieku, tu saprati to daudz labāk. Tāpēc mēs gatavojamies, lai rīt mēs izskatāmies tajos komponentus daudz labāk. Treneris vienreiz jau jautāja, bet tie spēlētāji, kas nebija pret Valmieru, varbūt citi, vai visi ir gatavi veselības ziņā, fiziskajā ziņā? Jā, visi ir gatavi. Žīgam bija mikrosavainojums, bet viņš jau vakar trenējās kopā ar visu komandu. Un šodien arī viņš kopā ar mums un viņš būs gatavs. Arī Vitalijs arī ir gatavs un spēles rīt. Tad visi spēlētāji ir optimāla forma un mēs kā komanda arī esam optimāla forma. Yes. Well, listen.